Siguldā, stacijas laukumā, Elza, Luīza, un šis ir mūsu vidas mākslas objekts līdzās pastāvēšana. Un tā ir dobe, kas ir Gaujas nacionālā parka formā. Jā, un dobē ir dažādi pļavas augi. Tur, kur ir tas mietiņš ir domāts kā Siguldi, jo šis viss arī notiek Siguldā, un tur būs arī apraksta plāksnīte, kā arī bišu strops ir tur, kur ir domāts cēsis, un pa vidu zilā violetīga zilā līnija ir Gauja. Jā, tur tas stāsts vairāk par pastāvēšanu līdzās, jeb šo mēs īsti ikdienas steigā. Nu, vismaz es esmu no Siguldas, un es esmu pieredus dzīvot jau Gaujas Nacionālajā parkā, un tur, kur visur ir pļava, un man liekas pašsaprotami. Tas ir interesanti, jo mēs novērojām vakar, kad mēs visu būvējām, tad ļoti daudz cilvēku tā kā nāca un prasīja, kas tas ir. Un tā doba ir diezgan precīzs kāds atainojums, un ka varbūt šis ir tas kaut kāds veids, kā mēs varam atcerēties to, iemīlēt to varbūt mazliet vairāk un cienīt, un tad mēģināt arī pasargāt un nosargāt. Nu, beigās arī pastāvēt līdzās tam visam un būt tādā kā harmonijā ar to, kas notiek. Līdzīgi kā, piemēram, arī var redzēt, ka mēs esam izvēlējušās pļavas augus un nolikuši to ļoti urbānā vidē, kas ir stacijas laukums, un te apkārt ir tikai smuki apstādījumi, tur notiek kaut kādi remonta darbi. Un, jā, ir vietām pļava, bet pilsētā jau to pļavu nevar atlaist tik tālu, lai būtu tas īstais, tā īstā pļavas sajūta. Un tā ir mazliet tā kā atkāpšanās un paskatīšanās uz to no ārpuses.